Latvijas augstskolās šodien sākās studiju pieteikumu pieņemšana klātienē. Daudz studēt gribētāji izmanto iespēju gan iesniegt savus dokumentus, gan vienlaikus iepazīties ar izvēlēto augstskolu klātienē. Topošo studentu interesi universitātēs vērtē kā labu. Gan Rīgas Tehniskajā universitātē, gan Latvijas universitātē ir ap 2000 budžeta vietu, un, piemēram, Latvijas universitātē 400 budžeta vietas ir programmā Mās zinības. Abās universitātēs pieņem arī pieteikumus maksas studijām. Vairākās programmās Rīgas Tehniskajā universitātē šogad arī maksas studijās ir ierobežots vietu skaits. Līdzīgi kā citus gadus, bet ir jaunums tas, ka ir ierobežots maksas vietas vairākās programmās. Jā, agrāk bija tikai arhitektūrā, kur arī konkursus maksas vietām, bet ir arī šogad arī datorsistēmas, informācijas tehnoloģijas programmā un automātika un datortehnika. Mēs, teiksim tā, atlasīsim tos labākos, vislabākos. Aktivitāte tiešām ir, manuprāt, laba šobrīd, kā izskatās, un vajadzētu visam komplektēties, aizpildīties. Tā kā jau vienmēr, kāda programma būs mazāk pieprasīta un kādas vietas vienmēr kaut kur paliks, un universitāte jau spēja uzņemt vairāk nekā, teiksim, to gribētā ir pēc būtības. Ja. Gan nebudžetā, ja, budžets jau parasti tomēr tiek aizpildīts ļoti, ļoti rūpīgi. Ja. Tad, protams, kādas maksas vietas arī ir, būs arī pēc tam, pēc šīs vienotās uzņemšanas.